Oh, labs vakars visiem. Beidzot es eju apakaļ. Tā, čaverem. Čau, Sazan. Čau, Beats. Tā. Līd. Čau, Vinet. Punkt, punkt, okej, okay, punkt. Ir visiem punkt. Karočiš, kāpēc divas dienas nebija YouTube? Man liekas, ka divas dienas tās bija. Es fucking slims esmu. Nu jau ar visu temperatūru un antibiotikas jau dzeru. Un tā tālāk, tāpēc nebija. Labi antibiotikas es sāku šodien dzert. Bet... Tā sanāca. Tā, tulīt. Tā ir, nu tā, nu, ko tu var gribēt? Bija visu laiku sūtoņu un pēkšņi vienu dienu ir super augsts laiks un tā ir. Bet visām sliktajām lietām ir arī savu plusi. Manā gadījumā tas, ka man ir slimības laba. Es sēžu mājās. Tas ir patīkami. Čau, Reini. Iron closed, jā, Iron countries ir aizvērts uz nenoteiktu laiku. Jo, nu, viņi paši saprat, ka tur nav, nebūs nekāda spēlēšana. Tāpēc nāksies. Nāksies vien gaidīt, cerībā, ka salabos. Fake klepus, Sazāna vienkārši pisāra no šajienas. Pat tad vienkārši pisāra. Kad GTA Race, uj, nemācēšu pateikt. Ir tā, ka rītdien ir mēģinājums man, un sestdien man ir uz koncerts jāspēlē. Es nezinu kā, kā es to dabūšu gatavu. Būs jāsadzerās pamatīgi un tad jābliež. Ierēc. Nu, ko tu tur ierēc? Nu, ar tādu tekstu. Pirmdien varētu GTA būt, jā. Redzēs. Kādā MC? Ko tu tad dirsti tagad? Vēl viena lieta. Tas gan vairāk attiecās uz tiem cilvēkiem, kas tādu tuvāk Rīgai varbūt tās un tamlīdzīgi. Mums ir trīs brīvas vietas busiņā braucienam uz Liepāju, uz koncertu. Tur brauks savējai audzējs būs, Lauris būs, Nezvērs būs, PHZ būs, nu visādi savējai. Un vēl ir trīs brīvas vietas busiņā. Moš kādam ir vēlam braukt līdzi, nu vajadzētu gan pilnus gadus. Nu kā piemēram 18 un uz augšu. Bet ir trīs brīvas vietas, viņas kaut kā vajadzētu aizpildīt. Pasākums droši vien, ka būs diezgan episks. Vismaz brauciens uz turieni. Tā kā... Ja kādam baigi ir interesi, rakstiet. Rakstiet Discordā. Labi, jāslēdz, laikam ir šis ten Discords iekšā. Čau visiem, Discord arī. Zdrasti. Hello. Tā. Labvakar, gentlemen, lady. Hello. Mums vispār tik daudz vietas būs? Mhm. Cik tur varēja spēlēt? 8? 12, man liekas. Tā jau vispār. Pagaidz krāsu. Čau, Sandīši. Es izgāju single player aptuveni 10 minūtes. Single player? Tad single players ir? Jā. Ja kas ir jauna mape? Nu, ordinālā. Ordinālā jauna, tad jau varbūt stīri cērtam. Audzēs un Vaitēt, audzēs jau spēlē? Labdien!
Čau. Man mazgājas veļas mašīna, tāpēc es nomutējos. Ah, okei. Okay. Es mazgāju viņā kedis, tas ir nenormāli skaļi, kā izrādās. Es savus kedis izmet ārā. Es viņus izdomāju izmazgāt. Es negribēju mazgāt, kaķis... Kaķis, nē, nu kā, kaķis vienu dienu padiris koridorā un paņēma man kedu uzlikt virsū, lai es neredzētu. Tad es vienkārši izmetu miskas te ārā. Tas bija toreiz, ko es vienreiz streamā teicu, ka man likās, ka kaķis kaut kur piedirs, bet es nevarēju atrast, es nākamajā dienā atradu un tas bija koridorā. Vienkārši kaķis tupeli bija uzlicis pa virsu. Tāpēc aizmet ārā. Nu, zombi, tu neaicinās pārējos? Pievienoties. Kāpēc man neaiziet? Man neiet. Uzlicam vēl vienreiz. Ah, play go. Jā, bet man... Es iegāju, bet man neko viņš nevāda. Yes. Tā. Tagad target ausis. Ok. Nu, ne tu. Oh my god, I'm so ready. Kā tad tu noreidžos? Reidžu tos pirmajās 10 minūtēs. Da, ko tu vērtis? Nav tā. Nemaz, nemaz. Viņš uztais vispār refundu. Iziešu. Tā ir laba spēle. Nu, Vinet, tu esi saplēs uz spēli. Viņš nerāda tavu vārdu normāli. Jā, tāpēc, ka tur ir mani mīkstnēm zīmstīgumi. Tā, golf with friends. Man uzaicinās, ar ko es draudzējos. Tu man neesi draugos. Man liekas, nu neesi draudzēju, uzaicināju. Steamā nav. Steamā nav. Nē, strange. Pagaidu dēlēku uzā. Man nelikās, ka tu man biji. Jā, labi apti. O, Membrūns arī nāks spēlēt, acīm redzot. Tā, čat izvilku šārā, lai viņi arī varētu redzēt. Tā. Nē, PHZ, tu esi man draugos, tu vienkārši bija laikam neredzams? Laikam. Tā. Grafika levels, kāpēc low man ir uzlikts high? Nevajag augstāk viņš šajā spēlē. Vajag, viņam ir 800 kodolu procesors. Kā riet options? Pagaidi. Es gribu to gang beast. Vai tu to gribi? Nav baigi fušā spēle. Arī sāk riepties pēc ļoti... Pagai, es iešu settingos. Bļaļis, vai es nevaru iet settingos. Pagai, uzaicinu vēlreiz bišķiņ, bet pagai bišķi, kas tu savataisīšu video. Kāpēc viss ir tik... Kā var krāsu nomainīt? Nē, vai... Ā, izej ārā no lobby, tad varēsi tur būs customize. Vienkārši pagriez klusāk. Very high. Dators? Jā, es zinu, nē, man gads stāv uz 7%. Čau! Čau, šo zombīt. Hai. Viss ļoti skaļi ir. Nē. Tā. Es iešu praktiski. Uzaicam vēlreiz man. Tikko praktiski. To kaut kaķi mūrā jens pie dārā. Tu kāds mūrā! Viņš spiež ārā viņam viņu. Po otru galu. Viņš spiež kaķīt un tad tāds nāk ar. Vai bet 8 player max ir? Nē, mēs esam 8 player. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nā, kāpēc esmu balti? Es varu kaut kā mainīt kaut ko? Ej ārā no lobby, tev varēs nomainīt. Ej ārā no lobby, tagad. Es izskatu. Ar kā es jau šauju? Čo, pacen? Praktis. Praktis. Es igrāju. Iepraktizēju. Ah, customers. Now what do you think? Par trīkšanas iemācīties. Čo, sargai? Kīns. Oj. Kā tev curveball var uztaisīt? Čo, Sančo? Tas, man liekas, es neesmu ieslēst, tur ir opcijas tāda. Ā, tev var griezt. Tev ieslēgt? Nu, skaidrs. Jā, labāk sākumā nevajag iemācīt. Ko mēs varam? Mēs varam ieslēgt ball spin, mēs varam ieslēgt collision mode, tas būs vēl... Nē, collision nevajag, tas ir šķiet vienkārši. Jā. Pak tagad ir griezies? Šo pirmā vieta, šodien pirmā vieta būs, jā. Es nezinu, kur šitanī praktis arī tas strādās? Man liekas, ka neesmu. Es nezinu, kā es pārstu. Ā, ir strādā, strādā. Kā? Tu ar otru peli staustiņu, nu, ķipa ar labo peli to dēļ. Ā, jā. Tu izvēlies, ķipa tos pīna mount, laik. O, es iegrīju. Pagai, man jāslēdz vēsings iekšā ieslēdz, man nepatīk. Neizstāstu vienam. Pagai, back, uzaicam vēlreiz man, bet pagai, tu lītās. Man arī. Es esmu pilgos stulbistās. Vēsing on. Ev kā var grozos tik tiekšā? Kas jāliek? Every blank vai every... Wow! Bas,
basketbola grozu. Uzveicam vēlreiz man. Viņš pasīgi. Kāpēc man ir... Bļļā, tas grieziens tika awesome feature. Jā. Kāpēc nevar... arī? Es nemāk jau baigi pieliet. Kas tur jāaicina ir? Es jau uzveicam. Mani. To, šīs tas grieziens tika noderīgs. Vai nē? Kāds grieziens? Custom. Nē, nekas, nu tur... Nav nekas. Bet nav, nav nekas. Bet tu tur atsities. Tad tur sagriešās vēderiņš. Visi kārtībā. Oh my god. Jau pagaidu uztais 90 grādu griezienu taisnsi. Oh. Nu, laižam? Var laist, ja? Laikam. Visi ir? Ārpēc, cik vinētais pūž krāt. Nav, John Pils ir. Jā, a kas? Man deg acis. Zombietiem acis deg. Nemīlu, labi. Aizkūrā. Kā viņš iesrīt uz skolu ir izdegušām acīm? Jā. Man kaut kas neiegūst zināšanas. Nenormāli lago. Aizgāja. Oh my god, so cute. Ar ko varēs skatīties tālāk? Ar C, okay. Kas ir jādara? Jā, iesi tā, aliņā bumbu. Call in one. Es nopietni? Jē. Yeah. Nu nē! Viss sākās. Pizdžēs. Un Dailēns. To viņi parādīs, kā jāsies visiem. Dailēns ir nofeilos. Dailēn parādi, kā jāsies. Man liekas, viņš ir ejuši, ka ir āmē. Jau? Haha. Dailēn mazliet spēcīgāk vajadzēs. Jā, čo eģu? Ā, jā? Bet šā cool map vispār, pēc izskatas uz izskatas. Kaut kāds tipa portāls? Tāda kaut kāda tēma. Space tēma tur bija. Ā, viss skaidrs. Au, oh, tur mainīsies gravitāte. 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 Oh, gravitācija. Gravitāte mainīsies. Gravitāte. Gravitāte? Gravitāte. Ups. Bļaļ, kā tu tur var tikt? Easy. Oh, shit. Smūš, jaunas skaņas. Birdie. Es iekritu vietā, kur es neteiktu. Ah, es, ok. Uf. Nemanā, ka es tik spēcīgi uzsit. Nu, bļaļ! Collision Zero, vai nē? Nē. Nu, tad nespēlēti. Naudzēs neļāli. Nu, tad nespēlējam, kad Collisions ir ieslēgts. Pēc kādam tas ļoti stipri nesanāk, viņš paliek. Nu, tu iešoji viņā paismu, kur neiztraucās nu, gameplay. At trubā jātrāp, nē. Simt punkti. Kurā? Navās. Oh, wow. Ej, tu nost. Nu, bļaļ, kāpēc es netrāpīju? Gan spēcīgi, viņš netrāpa trubā. Es nepareizā trubā iešoju. Tā kurā bija jātrāp? Ir arī nepareiza. Jā. Vienieta pareizajā iešoju. Easy! Ok, būgēja. Es domā par nepareizās trubas iešaušanu, tas bija lielisks. Really? That's what she said, joks. What? Kā? Kā? Ā, ah, vajadzēja kreisajā trubā. Ups. Šaut. Tu arī nepareizā trubā iešau? Nu jā. Uzreiz viss ķiķinā ir dieniņās. Tam. Kā varēja paskatīties ar C, jā? Pēc? C. Ar C. Paku, šis wow. Ir kas vieglākais līmenis. Nu, smērdelis. Kas ir, tu jau izgāji pie kādā? Nē, man viņš izskatījās vieglas. Birģīs. Nē, pārāk. Oji, par līku. Kad GTA būs? Varbūt pirmdien. Varbūt svētdien. Bet būs GTA reisi. Jā, jā. Kāds? Ai, tu nos, tad jābūt tik precīzam. 100 punkti. Trāpīs pa vidu līdzās būs. Ei, tu nos. Au, oh, shit. Ā, nenorīt. Nu, bļaļ, nu kāpēc man? Au, oh, shit. Labi. Ārkārt, nē. Stāv, kit! Nu, bļēt, kāpēc Gatim apstājās un man viņš nokrīt zemē? Shit, tāpēc, ka vajag aprēķināt pirms tu sit, varbūt. Skatoties o, vienet, labs, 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 ritīgi labs. Es iegriezīšu, vai man skatās. Neģiež. Ai, smuk. Fui, Dailēn, ko tu dari? Nu, bļēt. Apdzēries. Jā, labāk negriežot. Sit taisni.
Gandrīz pirmā. Mhm. PHZ pēdējais, labs. Vārgu, no. Vārgu. O, ko te darīt? Šeselnās. Cik es saprotu, ūdenī jāsit. Es nezinu. Tā es nebija jāsit. Nē, kā rekuri spēlta pa ūdeni, viss kārtībā. Bļaģi, perdels. Perdel? Bļaģi, no perdel. O, oh, wow. Neieteiks, viss nav viss spēlts. Nē. Pars. Man gal labi nostrādāja sešu no viss spēlts. Abi? Abi ko bišku spriekšu? Paldies. Paldies, Sergej, paldies tev liels. Ņem tā. Hashtag Sergejs, paldies, Večuk. Kāda viņa? Vine, tu negribēji braukt uz Liepāju? Nā. Kāpēc? Es nezinu. Tu vajag saņemies, Liepāju? Paņem Aivarī līdzi un brauc. Es neienīstu Liepāju, bet es domāju, ka tas pasākās. Tev riebjās gata grupa. Jā, jā. Nē. Tev riebjās gatis. Jā. Es membrānu. Jā. PHZ Lauris. Davai. Tas nav. Get down. Player TV. Arī ne mans īsti. Tāpēc būs forši. Paldies, liels par diem eiro. Būs funny. Paldies, Kristap, liels par diem eiro. Es garantēju, ka būs funny. Rītīgi funny. Tas, ka mūzika nepatīk, tas sūds patiksies. Nē! Nenožēlos, ka brauks. Nē. Nē. Ah, oh, fuck. Man drīzāk uztrauc tas, ka man rīt ir pēc zobārsta jāiet. O. Oh. O, oh, labs, Vina. Labs. Bet viss kārtībā. Mm. Jā, tīs kārtībā. Tieši nāk. Mums vēl trīs vietas brīvas. Kurš ir braukt līdz uz Liepāju, bļiņas? Tā pirmo, redzēji? Aiziet karavīru. Opa. Taylor, tu jau Latvijā neesi, vai tad es ne, taču? Nē. Lopatīs zemē. Ļuk. Es atrodos. Augšā. Varētu aizbraukt. Bet, Devil, mēs sestdien braucam, tas nozīmē, ka jā, man točno jāzina. Pazdies, ar pirmo reizi? Vai, nu, bļaģi, man vēl trīs vietas vai kaut kā aizpildīt. Jā, kas tas tāds? Visi savā iebrauks. Man liekas, par to pūtē vajag atsisties, ne? Man liekas, ka par viņu tieši nevajag atsisties. Jep. Nevajag atsisties. Vinēt pārbaudī, nevajag tur atsisties. Kad es pret viņu neatsitos? Nē, ka viņš pūš. Nu, jā. Es vienkārši noripoju nos. Vai? Ai, shit! Ups. Viss kārtībā. Es vienīgāk, kas nav tikus nu, pār pirmajam līkumam. Gan jau. Ā, nē, PHZ ar manu skārtībā. Kaks te nav pareizi šajā trasē. Kā būgīs. Saplēsts spēles. Būgīs. Sāk. Jā, tur vispār varēja noskipot. Tur viens pūtējs pūš tieši tādu pusi. Jā. Jā. Beidz šīs. Nē, tev izspēlēja, pēc viņš nopīja. Nu, lūdzu, respawnu, paldies. Sabaļu bugļi. Es nesaprotu, es iekritu, neiekritu. Čau, banāniņ.
cik es atpakaļ tiek. Ui, sarunāja tā, ka atpakaļ brauks ap kaut kādiem 12. Patasēs koncertā un brauks atpakaļ ap 12. Bet tas ir no Liepājas, tas ir laiciņš, ko braukt atpakaļ. Jā, es zinu, jā. Nē, es vienkārši saku citiem. Ā, nu jā, jā. Es apzinu, ka tu zini. Šitā jāsaka. Vai tu nepāri? Tā nebija. Ej, nahuj. Aha. Labs. Kas te notiek? Vienalga, kurā caukumā jābūt. Kuras iekļūtas pareizajā vietā? Ripo lūdzu. Nu, bļēģ! Nu, sāk atgādināt Marbles on Stream. Vienkārši ripo par īņķi. Nu, davai. Ej, nu nē, nu kāpēc? Nē. Mī. Tā, kāds bulījoši. Ai, bļē. Čos, Ordex? Easy. Es vēl neesmu izmantojis griezi. Es mēģināju. Nesam, man arī nesagāja. Ar labo peli nospied, un tu izvēlies pusi, uz kuru tu vēlies griezt. Oh, shit, tiešām. Jauns kaut kas, nē? Vavā. Bet still šis ten early access. Access. Gads tiešām uz pirmo vietu tā, nē? Es? Vai sapis kaut ko? Jāsagait, ka tas sūds nonāk lejā un jāuzkrīt uz viņu. Membrāni jāsagait, tas sūds, ka viņš nonāk lejā un jālikt uz viņu. Jā, es centos viņu uzlikt. Tad iespējas ātrāk. Nu, bļēģi, nu kā var zināt? Ej, tu nosaka griezien, mēģināju vispār saču krēvi. Griezien. Nē! Nu kā mē? Nu bļēģi, nu nē, nu lūdzu! A kā tu tur vēl? Viņš te portālā iešauja. Easy! Davai, ripo, nu dā ripo, nu lūdzu! Stipri? Oh, gat, to tāda laba situācija. Vērī, nē. Es pīs, nu. Saņemies. A kur jāšauja? Pa to malu. Nu arī var par rampu. Es par rampu aizgāju. Es pīs, bļāj, nu tā spēle smird. Normāla spēle, es nezinu, ka esmu smird. Jāšauja, stiprāk. Nu bļāj, savu visu spēku šau. Šī ir tizlākā spēle, ko es esmu spēlējis uz laiku. Es pirmā, kur saki. Man liekas, ka Roblox ir tik labāk. Nu. Man liekas, viss atkarīgs no trasēm. Vai ne, Membrāni? Tu gan visi apuri nokrīt. Karavīrs. Tu, kad pagājuši reiz bija vienīgā trasa, kas kaut cik izskatījās, kas īsti golf, tad es vinnēju. Labs. Papis savu pirmo vietu. Kuras mēs? Oi, tad nebūtu. Es izdarīju perfektu. Nu, bļāj, nu nē, nu kā mēs esam tā kā var zināt, tas tipa nevar sīst. O, jās. Es atnāc atpakaļ. Labi, ai nē, šī. Nu, Čodest. A tur var vienkārši aizsist. Kāpēc strubā mēģinājis? Nu nē. Es arī. Ā, nē, tur nevar, tu vajag precīzi spēlēt. Es mazliet nesaprotu, kā strādā tā truba. Ir labs. Lūdzu, dari par pirmo reizi. Double boogies. Jā, nē. Nice zomboid, es redzēju. Boogie. Ušš. Es vēl pamēģināju. Oh. Lucky. Tu nopēc? Kad tu piedāvāji... Ej! Nē! Kūņa. Commit, delete. Kūniņa. Mūs kā atbūšu savu pirmo vietu. O! Bļā! Membrun, tu labi spēlē. Audzējs vēl labāk spēlē. Forši! Man patīk. Aidzē no augšas šaukajā. Tu tiek audzē? Bet te iekšā ir jāšauj.
Šauši. Ā, jā? Nē, neripu ārā. Viss pēdējais sitiens, viss. Šitas būs īstais, to saku. Skatās, kā jā, pēdējo šoti jāieblieši. Jā, man. Oh, shit. A kāpēc man out of time? Es tik paspēju izbliest. Tā, ja šī te padirsējuši, tad karačis viss ir slikti. A kur te jāšauj? Taisa. Portālā, ne? Kur šeit? Nē. Nu, bļaļ! Portāls sūdainais. Tu pirdi? Jā. Nu jau es tur raudāju. Kāpēc viņš garā? Kāpēc viņš smuka iz maliņas sagāja? Nu, bļaļ! Pipa! O! Nu, nemaz tik slika. Es te tagad notiek. Tur vajag lai jātrāpīt, es nesu, kur ir jātrāp. Bļaļ, nu nē, nu lūdzu! Jā, viss portāli. What? Nē? Nu nē, nu bļaļ, nu nē, nu... Kas ir? Apaciņā. Labais, Vinet. O, nē, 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 nē. Yes. Čau, mačigai. Kad būs GTA, es jau teicu, pirmdien vai svētdien? Svētdien, tiešām? Jā. A, vēl viens? Es čītošu vienalga. Nečītojiet, lūdzu. Man nesanāk. Bļaļ, es to spēlu vien... Nu, bļaļ, nu kas ir? Es nevaru to paredzēt. Es nevaru to paredzēt. Kur jātrā? Bļaļ, es nevaru. Es ne... Tu nevar, mēs sapratām. Kāds tu bļaļ? Stenē nenormāli? Stenē? Stenē. Šī spēle taisīt bijušajā padomju savienībā, viņi noteikti būtu uzlikuši apmalīts. Kur tālāk ir jāiet? Ah, pagad? Spēlē nav tālāk jāiet. Es iečītos bišku. Nu, bļaļ! Tavi? Staki. Nu, lūdzu, nu, bet es negribu tā, ka... O, perfekt! Haļāv. Ir labi. Žēl mani broni. Nē. Nu, ko žēlot, ka nevēl, ka nevēl. Nē, vēl. Es vispār nezinu, kā esi pirmais, man šitā pirmā spēlē. Labi, spēlē. Vienkārši spēlē. Nu, arī. Tu izgāji singleplayeri vismaz? Jā. Es tikai settingus ietestēju forestā. Es vispār neko gājis neesmu. Čau, Gustav. Vīla. O, vēl. O, man liekas, šitien zin, kā jādara. Tā kā Vinieti izdarīja. Nē, tā kā PHZ izdarīja. Jā, man liekas, ka tā kā PHZ. Te vienkārši haļavas ir jāpšvēl. Es, bļaļ, es nevaru, bļaļ, es nevaru, nu, bļaļ, man abos portālos iera. Es pa portāliem moči abiem diviem. Es arī. Es netiek no portāliem. Jā, viņiem pārgāju pēc smirklīšu. O? Nu, nē, nu, kāpēc tā, nu? Man ierauj citā portālā. Nerauj tajā portālā lūdzu. Kāpēc Smith Apple nepiedalās? Šī taču reāli ir spēle karogs. Nezinu. No jātrāpa pa karogu. Spēlēm Lingo nākamreiz. Yes, double bogeys. Kas ir Lingo? Kaut kas tik pat reģisks? Labs vienēks. Iegūglē. Čok, Niko? Bogīs. Dvai, Markus, tu to vari. Nu, gan. Dailēns kaut kāds čīteris ir, tas stulbi. Es tikko spēlēju, olā. Šor, šor.
simt divas dienas mērķi. Malac tēlē, turies tur. Jā, labi. Es zinu, kā šitien jāspēlē, es jums reizi pasaku. Es aizsit galīgi garā. Kas tu zini, tu visur zini, kā ir jāspēlē. Kas te jādara ir? Jātiek spēlēt. Jāsnīs, viskaidrs. O jā, bani kūniņu. Te nemaz nebija tik grūti. Cik tur stipra audzēja jāsat? Es nezinu, es no pilnā cilvēka laikam ir, jā. O, man izdevās kaut kas. Man neizdevās. Nekas? Vai kaut kas? Vaga, ko? Man dirs tagad. Bļāģi! Bļāģi! Fuck me, nopietni. Atdevās šautlē, jā. Es nevaru, es negribu vairāk, man nepatīk. Kas, kā tu negribu vairs tā labākā spēle? Jā. Izdomā. Ādzē, uzspēlējam golfu vakarā, būs forši. Jau, kāpēc es esmu lejā? Ja varēju Minecraft spēlēt, ne? Vai ne? Vai ne? Negribu Minecraft. Paga var lēkāt, kamēr peld? Pļaķis ne. Jā. Es atkal ne tajā ielidu. O. Es lēkāšu līdz... Nu, bļaģi, nu kā? Es nesaprotu, nu kā? Es nevaru... Bet šitā te jādara. Tas spēlī tīs. Ok, es vairs nebūšu pirmais. O. Ir laikam pareizē. O, o. Kaut kas notiek labs. Es kaut kur peldu, es ar aucēju peldu. Es palēku. Nevajadzīju likt. Kā var palikties? Glikt. Peldi. Spied. Es te spēju spaidu. Un kā tev tas sanāk? Es noslīku. Visā top strokes man ir. Nu? Beidos strauki. Jās! 18 sekundes, ko? Haha! Okei. Nu nē! Go, go, go! Vai vinēt? 4 sekundes. Easy. Dailen, you fucked it up. Lec, tur nav jālec. Rip. Čau, smitin. Nekas turpināšu paldā. Tik stilīgi liekas tas riņķītis, kurš tā kā uzliekās. Dālēns, dālēns lai joprojām pirmais. Un cik ilgi? Es domāju, ka trubā jāblieš. Jā. Kas te vispār notiek? Es tā labā kārta vispār. Forškārt, jā. Kādā ziņā, stilīgi. Viss kaut kas jauns. Pagad nav sākuma atvest sapakaļ? Netaču. Man ierauta tajā sūdā. Un tur jāiet ir? Tur jāiet ir vai ne? Es nezinu, man ierā viņā. Man liekas, tur ar lielāku spēku ir jāiet, ne jau tā. Kā tur jādarīja? Nē, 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 stop, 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 stop. Nē, nē! Very nice, very, very, very nice. Super. Tā jau var apmaldīt. Tā, labi, nesadirs visu tagad. Perfekti. Hmm. Čau, Dēlēn. A, kur tu te jāieti? Mhm. Nu, nē! A, kur tad te jāiet ir? C. Tur lejā jāiet. Lejā? Stop, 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 stop! Sukulis. Kāda būt? Davai, nu nē! Jā, tur lejā jāiet. O, jā, es eju lejā, jā. Es pa kaut kādu trubu braucu kaut kurien. Okay, no kājums tur. No, un tālāk? Man liekas, izvēlēšos tramplīņš. Te būs kur tramplīņš. Tālāk? Mazais. Bļāģi, nu kā... Kāpēc vairs spek... Kāpēc C vairs nevar tikt? Beidzās laiks? Ierobežots laiks? Jā, protams. Ok. Tā. Ok. Jā, mums 23 sekundes vēl. Es paspējas. Jā, jā, viss. Done. Easy. Double boogies. But what if I wanted to stroke a little more? 9, go, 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 go. Yes. Malas dēlē. Kurš vēl nav varēju mierīgi sapist. Audzēja labs. Audzējas. Viss nebūsim. Nē, beidzās tev laiks. Viņš jau dapeldēs. Es nebūtu uzim. Labs. Wow. Ko pēdējais caurš? Ja es pēdējo izdarīšu, labi es būšu pirmajā vietā. Kurā trubā jā? Nu jā, aizdomā. PHZ, cik tālu tu tiki? Ooooooo, lielajā melnajā caurumā. Tā, jāņem kur, jāņem, es ņemšu kreiso. Labs. Man patīk audzē ideja.
Jā, bet... Bļāģi, nu kas ir? Kur trūbi jaņemī? Tā, foršā. Skāds starp. Foršā kā. Pisķēts, bet izpēlēt krūpi. Ej, tīrs. Nu ej, kosmosā izkrītu. Oh, čau. Bļāģi. Nu, kāpēc neiesūts man iekšā? Nu, blē. Nu. Es nesaprotu, kur ir jāiet, bļēt. Uz priekšu. Kur uz priekšu? Mm-hmm. Jā, protams. Protams. Čamar. Atkal apmalītas nevarēja uzlikt. Ej, vienkārši ej nākoj. Vienkārši ej dzirst. Labais. Oh, es izskritu vienkārši nekur ienēju. Wow. Nu, wow. Vēs membrāna? Jā. Kas ir jādara, bļaģ, nu? Nu, jāiet okay. uz uzvaru. Kurā vietā, pa kur trūba ir jāšauj? Ā, jūs vēl prājām izvēlēties trūbas? Jā. Hmm. Ok. Es to viņu iziešu. Nā, ej, vienkārši tas negribu vairāk. Speciāli zaudēšu. Man liekas, stulta spēle ir. Nē, nē, normāla spēle. Neviena truba nedara, neviena. Es der, der. Nedara, es iešau visās trubās. Kreisā. Mhm. Es arī kreisajā nu, šāvu. Kreisā, es šāvu kreisajā, es šāvu, man viņš izmet ārā no trases. Nu, dažādu, varbūt stiprumu var izvēlēties arī situāt, ne? Jā, es zinu. Man ir disko lifts. O, GG Odzi. Vēsi! Uz vienāds punktu skaits. Man pēdējā trīs caurumi 14, 8, 14. Skaitās atspiežam laiciņus. Ej, priekš pirmās spēles nācās, rā? Easy. Mēs varam paņemt 2 minūšu pauzi? Mhm. 2 minūšu pauzi, jā. Šitā. Spēlē vajag uztaisīt update, viņu vajag izlaist pilnībā, lai viņu var spēlēt normāli, nevis cik ilgi var sēdēt šitā režīmā. Ir liela access. Ir neslikta bīva. 100 laika, davai. Gameplayā laikam ir tādā ir liela access izmēdē. Kurš iztraucē? Viss vēdārā. Mums ir zilā bumba. Roza arī tā laga. Vienet, ar lasīt to, kad aizslēdz Iron Country laiku, nenoteikti. Man teica, jā. Kāpēc? Oi. Es ka neiet. Ups. I mean, it's not like I'm really sad about it. Jā, gribas spēlēt, mums tur tik daudz ko darīt. Nu, man atkal ir tā, ka man nav tā, ka wow, gribas. Gribas, gribas. Tāpēc es nesūtos. Man gribas Minecraft. Mums ej spēlēt Minecraft. Mm-mm. Kas nepatīk Minecraft? Es negribu Minecraft. Atved vēl vienu sargu no bumbu. Man no Minecrafta nāk miegs. Iedzer kafiju. Nedzer kafiju vairāk. Ko cek? Nedzer vairs kafiju. Kāpēc? Bailu. Viet? Nē. Viņam mīkstais metas. Vai caurēji? Nē. Abi reizē. Bet tās mīkstais? Nē, no tās reizes, kad tā lēkma uznāca, es vairs nedzeru kafiju. Lēkma? Nu jā, nu tu ātros tā kā sauc. What do you mean? Ko stāstīt? Nu ko tur stāstīt? Nu vienkārši sirds sāks isties. Es ģībienu vilku. Un tagad visu laiku bija kūliņas mētā sirds. Tāpēc labāk neriskēja nekāds enerģijas dzēriens un kafijas. Ar šņāb energizer. Mhm. Nu varam, jā? Tas jau laikam, kā kuram cilvēkam, ja es pieņemsim dienā izdzeru vairākus litrus kafiju. Es sanāk, ka dzēru kafiju. Tur, ka nedzeru ļoti stipru kafiju. Es dzeru ar pieniņu. Ar pieniņu vai tieniņus? Jo. Ar saldo krējumiņu vēl. Jā, līdzīga spēle. Un sešām karotītēm cukuriņu. Nu, tie pēc trakstējas. Es nezinu.
nomirt. Tā, kas jādarīja? Es nemaz neredzu, es atradu. Buļaģim, frame rate pat nevelku 60 kadru sekundē, are you fucking kidding me? Man arī ne. Pīsis čiet tā spēle vienkārši. Tā, es atradu. Early access, viņi salabos ar laiku. Kad? Kaut kad. Drīz. Buļaģi, es iekritu sniegā, nu jaugani. Es atradu. Viņa nočīta, ne? Jā, vēl krīt lejā, krīt, protams. Nu, kas ir? Fuck me. Kaķīt, nu nenāca lūdzu te. Kaķīt? Tu nepatīk tos kaķis? Man patīk, nepatīk, viņš pretī monitoram stāv. Birdi. Easy. Negribu šo spēlē, man nepatīk. First try. Minecraft boost. Oh, nē, so close, jau tā. Zombiņš bija lucky shots, reāli. Man jau viss ir uz papīra uzzīmēts, kā jāsit. Zombis jau tāpēc, jo viņš arī taisa spēle, viņš tās visu trasa dročī visu dienu. Viņš tagad tipa slims ir. Zombis slims? Nē. Hmm? Nē. Hmm? Nē. Hmm? Nē. Zombi? Nē. Bet, protams, ka es atstīšos pret Ahmenu. Jau... Ahmenu! Vajadzēja pirms tam pastīties, kur nav Ahmens. Es nesaprotu. Žāk, ripojot nevar stūrēt. Nē? Ot, tad būtu normāls. Kā nevar tālāk, kur... Nevar būt kā GTA, gandrīz jūs atzīstas. Normāli? Ar būbiņu vīzu. Nedirs. Ak, Dievs, man likās jau, ka būs. Huh? Nu, bļā! Viņa tik tu, bet tik tālu. Vai ne, saklausiet savu. Bet bija. Easy. Malacī. Par. Skaties, būs izrēķināts šāviens. Tev arī bija par. Ko nozīmē par? Skaties, kā es pusstundu ripoju no kalna. Man liekas, tos golfa nošķījums. Man liekas, ka... Divus? Nē. Stop. O, nē, dēlēns. Stop. O, nē. Sniegs incoming. Va. Kas tas vispār tagad ir? Tas ir sniegs. Viņš tāds drīz būs ārā. Džamba. Man liekas jauna nedēļa jau. Varēs pikoties ar dzeltenu sniegu. Kāpēc dzeltenu? Sniegs taču ir balts. Ir balts. Piesārņojums. Jā, piesārņojums. Labi? O, ļoti labi. Ļoti labi. Ja es tagad trāpīšu pāri šitādā veidā, tad es garaži kanālu nosauc pa golu. Golf kanālu. Global warming. Sniegs paliek dzeltenis. Nu, kuņa. Okei. Te taču varēja klikšķināt, gan. Ko klikšķināt? Kaut ko. Nu, bļēģ! Nē! Kā es varēju zināt, ka tur būs vēl viens grāvs? What do you mean? Es izlecu no ūdens ārā. Kāpēc? Nu, bļēģ! Visi struggle-ojumi nevienam te nesam. Nē, viss kārtībā. Pirmo reizi praktiski. Jā. Nu, bļēģi, apstājies, es tev lūdzu. Nu, come on! Viņa te galīgi nesam. Visa iet, kurš šā būs dēs, un tagad tā pēl, redz pārlēt. Skills. Nu, bet kāpēc viņš man... Nu, pa ūdenim nevar pat piedurties? Nevar piedurties pie ūdens. Bet es gribu. Nebrāk, kas notiek? Nezinu. Karavīrs. Vineta ir piepūšamā bumba. Labs, Vineta, ļoti labs. Kaut kas ir rage, ka tu no Discord ārā aizgāt. Uff. Katreiz, ka Vineta neiesi, es uzspirīšu aplausu viņu podziņu. Nu, būs. Markus aizgāt, liekam, ja? Markus aizgāt, liekam, ja? Out of stroke! A, tu zaudēji jau? Tagad pa membrūnu. Labs membrūnu, ļoti labi. Audzēji? Paldies tev, draugs. Audzēji? Nice. An item on our Steam wishlist is on sale. Kas tas ir? Bakugan. Varbūt man arī vajag. PUBG, nebējies ir pastīšanās. Blogsburg. Blogsburg. Te jāsit ir. Nu ko, vieglākā trasa pasaulē? Tā varētu būt. Ak, Dievs! Oh, shit! Cik powers jāsit ir? Piece of crap. Tā, es nezinu. Uz haļāvu. Es trīs sidīšu. Man būs trešo. Bugīs. Pars. No Vineta. Nu jau sniega. Kas ir
Labi, labi, labi. Es vispār pazudu. Ar seju sniegā. Labs, vienet, labs. Zeltanajam. Bugi. Easy. Gribu pastīties, kas ir. On seju. Bugi. Nu, kas te būs mums? Te jāblieži. Te jāblieži taisni. Pamel pārtī. Es sniegā iekļu. Cik taisni. Kas ir Pamela Party? Tas ir tā līdzīgs Barbie kā spēle. Game Beasts. Es gribu teikt, ka pat viens un tas pats, bet viņa ir rītīgi fan spēle priekš vairākiem cilvēkiem. Barbie spēle. Es ļoti ieteiktu. Nu nav tā Barbie spēle. Pierāži. Tā ir spēle, kur ir vajadzīgi draugi? Jā. Man neder. bet tur ķipa, tur ir tā kā... Nē! Kā gandrīz vajag galvas nu, spēle. Bļaļ, nu tāk ties, nu bet es biju sniegā iekšā. Jā, labi, zombi te ir izņemts tās sūdiņš, ka var iegriezt to bumbiņu. Man liekas, viņš noņēmās. Ej, dirst, nu bet ej, dirst! Jesus! Es pisu vienkārši. Tā kā jāblieži. Easy. Es pēdējā palika, ja? Tipa. Perfekti. Vai tev sniegs noķers? Tu pārvērties pa kaut ko? Tā skaņa vēl. Kurš mums tam teicu, ko tā ir? Markus slēk. Markus slēk. Lūdzu. Viņš man liekas no Discord vienkārši izgāja, ne? Jā. Nu nedirst. Es jau tu. Viņš varbūt cenšas atcerēties. Dabu bugi. Viņš varbūt vienkārši šādu, nu, bļauj. Tagad šodien piederāls. Es šodien es nedzēru šonedēļ neko, tāpēc, ka es slims. Neko nedzēru. Kā ir nedzērt? Kas, ja tu bļauj? Nā, viskārtībā. Ir perfekts sitiens. Kā? Es pispēju, kas ir vienkārši. Čīt. Uf. Un tagad. Čau, draugi. Labu dienu. Stop. Labi, ir labs. Jā, nu jā, protams, nu, protams. Sniega, nu, protams, kāds, ne? O? Sniegs jau labu lietu. Nē, nedari tā. Nu, bļēj. Kāpēc tā jādara? Stāvi. O, jūs čomis. Kā dēlēnam iet? Ir. Bugi. Dabu bugijas. Vai dēlēn full speed alls tur? Skaties. Pēdējo platformu. Jo. Pamatīgi. Monsters. Vai karavīru? Tas gan māja. Minecraft zīdaiņiem domāts. Liekam, no. Kas viņi samaksāt šo zūpārs. Ko tev darīs? Bļaģi, es atsiktos par to sūda stabu. Es atvainojos, ko? Māja klomīja. Māja vairākas. 50. Nu nē, kas tu smējies? Ko? Kad 50? Man liekas vienkārši tur pie tā kabineta pastāvēt maksā 50. Nu beidz, nerunā tā. Depresija. Labais. Bļaģ! Perfekt, sniedziņ izglāb. Kroplā, bļaģ, padauzi. Tā ir labākā spēle. Izdomā. Bļaļ, atkal sniegā. Ej, tirs besi ārā, tas stubais... Ar bumbu sniegā. Nu, protams! Nu, bet kāpēc? Why not? Bļaļ. Pamatīgi. Sniegā, jāp. Nu, apstājies. Jāp. Stop. Ir bugi. Bļāģi, kas ir? Ūdeni iekrit. Steidz. Labi spēlē, gat. Varam... Aplausu, tu pa katru neiesistu. Kanāla pīrīšana būs plombe 130 eiro. Tu man tagad tīrs. Tas izklausās kaut kādam realistiskāk. Kurš tā nebūs? Būs gan. Jauns zūd.
Un lētāk izraut. Un viena zola. Tāpēc arī man nav viena zola. Kurš mirst nost? Es bišu. Membrāna nemirst. Es nevaru. No. Tad, tad piedod. Birdī. THZ, tu atbildēji kaut ko rauzījām? Birdī. Vēl nē. Ak, bet es vakar sapratu, ka man daudz jāmācās tuvākās divas nedēļas. Vai ne? Man arī. Ko jūs darīsiet? Mēs spēlēsim video spēli. Minecraft. Minecraft? Mhm. Viņa to nav Rainbow Six? Ko? Rainbow Six Siege to nav? Nē. Aigaram ir, tu varētu nozagt viņam kontu. Bet man ir, man, man ir viņa lietas. Tev ir viņa lietas. Manuprāt, galvenais komunikācija mums jāuzlabo. Mums? Jā. Jā, mums rītā būs stundas, dzirdēji? Jā, jā. Jums stundas būs, jums pēc jā. Mācās ir. Man ātrāk no skolas jābrauc mājās speciāli. Jēzus. Mums Rainbow jau vajag Bugi. Komunikāciju. Rainbow. Jā, jā. Jā. Es nevaru aprēķināt uz sniegu. Pretas reāli nesaprot, mēs, ar ko mēs nodarbējamies. Mēs nodarbējamies ar pazaudēt draugu. Nu ko tu dari? Nu stāvi! Nu stāvi! Nu stāvi, bļaļ! Kas tu raudi? Reāli, kas Janko? Mirst? Ej, nahuj! Kas, kurš tik skaļi mirst, es gribu nogriezt. Tas es būšu es. Jā, tu, es nevaru vienkārši izturēt. Membrān. Es minu. Pis? Es jau nogriezt. Kā? Kā tu tā varēji? Man nogrieza. Šāda fire. Janko, tu negribi sestdien braukt uz Liepāju līdzi? Nē. To neprasī neviens. O, perfekts sitiens. Man arī ritī labs sanāks. Jā? Man arī. Nē. Bļēķi, kuļa jūpēc nūks. Pasties, cik labi. Ja zombis sestdien braukt, mēs abi varētu koncertā sklatot. Jā. Ojos! Dejo tās, tā veida dejas. Būt zombrūns. Yes. Tad jau pičpelnā, jā, tad būt zombrūns. Vēl vietas, man liekas, ka nav vairs vietas, Janko. Man liekas. Nav brīvs. Busā ir, Janko, trīs. Nē, nē, busā jā, bet... bet busā, Janko, ir trīs. Es varu paplašināt, ja vēl. Tu varu paplašināt, lai Janko nāk riekšā. Jā, tad jā, tas tad nākamā. Jums sanāk. Sure. Man sanāc. Markus, protams, perfekt, vispār īzi. Nevinat. Par nebija jāiet. Vispār. Es audzējām vispār labi sanāk. Pats. Viņam pat zvaigznītes no dibina līdz ārā. Mhm, baravīgs. Man tā liekas, vajadzēja vismaz lidot varavīgs, ne? Nē, tev sprakšķi. Sprakšķi? Jā, tev sprakšķi. Šiet, nek varavīgs un sapakaļ. Atgriez. Bļāj, nu kas? Nu nē, stāvi! Oh my. Šī tā? Nē, tā nebija lūlo. Nē, perfekti, perfekti. Lieliski apstākļi. Lido, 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 kas problēma, kas bija grūti. Bļaļ, nu kā? Te būs čīt jākačā, man liekas. Fuck me, sniegā. Zelta mīja. Fuck me, sniegā. Nu nē. Bļuk. Kur man tas kāds ir, bļaļ? Jā, tad līdzi jau man jau zvaigi. Pļuk! Nē! Visi reāli sniega, neviens sniegam garām šķiet. Pļuk! Man liekas, membrāna vēl pat nav bijis pie sniega. Vienīgais. Viņš cenšās, membrāna, mēs tev ticam. Paldies, draugi. Mhm. Nē, tas nē, viss kārtīgi. Nā, tā sniega. Sējus.
dubuls divi stiprāk. Divi stiprāk. Oh. Nice. Pastēt ideāli. Pro. Zomboid, kas notiek? Čīt. Ieslēdz čītus. Ātri nopirka. Viņa jau lētni. Nē, nu. Alas pudeles cenā, tāpat kā spēle. Nē, tak es tik nozagu no pēredi. Nu, stāvi. Sapratat, kur ir karoks? Jā. Jā, es tā... Es sniegā. Es gribu ārā no sniega. Nē. Tas sniegs dzīvs. Stāvi. Nu, nē. Kobi. Bļaļa, man neko neņem. Tas grečīgs sniegs. Nu, stāvi, bļaļa. Nu, nē, nē, nē. Nu, lūdzu. Jā, jā. Nu, nē, nerib. Nerib. Nu, kāpēc? Nu, kāpēc? Stop. Nu, lūdzu apstājies. Man spēs ar būt sniega, galvenais, ka pārāk. Jā. Sagāja? Jā, es jā, sorto, kainā. Tu uz maksimumu sidi? Nē, jau uz trīs. Tu uz maksimumu, ko tu... Skaļ, īt. Īzi, es teicu, ka uz maksimumu. Es tur nenoripolēju, nenoripolēju. Tāpēc uz maksimumu arī bliet. Izrēķināšu matemātikas. Jau klā darbā? Sīnus. Sīnus trīs to no kosīnus tangena kvadrāt. Pats apreizes. Nu nē, nu lūd, labi. Nē. O, oh, sniegā vienet. Būs sniedziņš. O, oh, o. Oh. Sniedziņš. Piuk. Out of strokes, atkal neļauj. Reāli, tad es spēlēju, es neesmu spēlējis minigolf, nē. Es ietu varu, tu to varu. Kā? Un sniedziņā. Būs sniedziņā? Nē, būs sniedziņā. Tas sniedziņā. 5, 4, 3. Bēsi. Wow! Viņš vienkārši ieturēja suspense, lai ir interesanti skatīties. Tā. Tagad, kas tie pat... Nā, tur sniegi ir. Sniegi. Tur es esmu sniegi. Reāli jau galā. Daudz sniegi. Nedirs, ka es ieripošu ar first try. Lūdzu! Man līdzīgi. Lūdzu, neierifo ar first try. Birdie. Birdies. Birdie. Birdie tas ļoti slikti ir. Tas gan drīz tāpat kā out of strokes. What do you mean, tev ir divi stroke? Divi stroke. Divi stroke is all you need? Pamēģināt, edž varbūt tas, jā. Yes! Why not? Kādreiz. Viens jau labāk. Nu, ko tu atnāci, draudziņi? Ko tu gribi? Naudu. Ēst. Viņš negrib naudu. Negrib naudu. Šādēļ gribēt ēst. Simpult arī kaķis nebar. Es baroju kaķis. Viens nedaudz resnes ir. Ar ļoti tievām kaiņām. Es arī baroju kaķis. Nu jā, tikai rēti. Rēti. Bet cik dienā tu dod viņiem ēst? Cik reizes dienā? Manējiem visu laiku ir sausais ēdiens. Nu, bet tu ieberi, cik reizes ber viņiem? Sauso ēdienu? Jā. Kur reizi trijās dienās? Cik daudz tu ieberi? Pus paku. Tu viņam spainību arī ber vai kā? Nē, man ir tāds dozatoriņš, viņiem ir ar ķepiņu jāizkas ārā ēdiens, ja viņi grib ēst. Uzpiņā bišķi. Pār. What? Nu, lai viņi nevarētu pāriesties, viņiem ir vajadzīgi, nu, tipa... Man ir rī nenormāli. Nu nē, nu tur nav tā tipa tupi, to vienkārši apsēdies un rī. Man ir tad arī. Nu bļēj, nu kas ir? Man ir vajadzīgs process, lai ēstu. Lēlē, es tev atdodu. Es nopirku repo 15 kg sauso barību kaķiem. Nav vajadz kaķi zūt. Tev ir kaķi? Normāli. Kā tu nav? Viņa, tev ir kaķi? Jā, divi. Cik? Divi? Divi ir, man liekas, optimāls kaķa daudzums yep. dzīvē. Yep. Tieši tā. 10 kaķi, te jau tu pārvērti. Nevar būt pat... Nē, nu es neatteiktos no 10 kaķiem, bet man liekas, tas būtu pavisam dīvaini. Mm-hmm. Tas būtu tā kā no simtājiem. Nu, lūdzu, ieri, buā! Ir. Daudzai tev vajadzētu kādu draudziņu, lai palīdz ar viņiem dejot, vai ne? Jā. Jo es... Nē, es ar diviem varu mierīgi padejot. Tu vajadzēs vēl 4 draudziņas. Nē, nu varbūt ar trim arī varētu.
trešais nebūtu pietiekami apmierināts. Forši. Jā. Labs. Labi, jē. Forši. Forši. Sidzēsīšu. Stāvi, Moška. Forši. Nu stāvi, es gribu sist! Es pat neuzspiedīšu. Ahu, ja nu kā, es sītu, bļaļ, ne tur. Sīt tur? Nu, bet bļaļ, viņš sniegā, pats izmaina kaut kādu leņķi. Sūds. Pāra. Apstājies. Sniegs, protams. Nu, nelīd. O, labi, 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 labi. Nī. No, no. Nu, kaņēšana, nu, kaņēšana, bļaļ. Nu, kas tas bija? Audzē bedri tur tālāk. Ej, dirst. Ko tādi tev? Niedziņš. Cik tu. Nē, pāri būs. Mērķis ir mazā punktus savākt, mums vairāk. Arī labi. Puķīt. Kad rīz jau bija. Davai, audzē, let's go. Čop, čop, mēs gaidām. Tu to vāri taču. O? Nop. Nu, maybe. Okay. Nu, būs. Nebūs, nebūs. Vēsi. Vēsi pirmā, jā. Nu, pirmā uz pēdējo vietu audzē. Nu, jū insam, jū lūsam. Perfekti. Tāpat kā aparāti. Jā. Tieši tam. Forši. Nu, bļāģ, nu kas ir? Kā tad ir jāsit? Nu, kā LA dirsā ir jāsit tad? What? Gatav patika tas datorkrēsls, ko es tev šodien sūtīju? Nekas tāds neizskatījās tur. Nu, bet lūdzu. Viņš ir uz akumulatoriem. Ā. Tu nospied pulku, viņš bīdās. Bļāģ, nu bļāģ. Es domāju, vibrējoši. Es nezinu īsti, masāži ir. Uz nā, kuriem viņš bīdās? Vai arī ir vieta, es nezinu. Atkarīgs no tā, kā zombis būs vieta. Ierīkos lietas. Būs Jā, vieta? Jā, nu kas ir? Nu es... Kā tad jāsit ir? Man driebjās. Saglabā mīja. Nu paskaties, nu paskaties! Zāri. Ko teikt tevi? Uz kuriem viņš bīdās tas krēsls? Projekts. Nu regulē, tipa datora krēsls par šiem bija. Pa labi, pa kreisi viņš iet? Nē, nu tu tipa muguriņu var regulēt viņam un tur visādus. Kā tā lielāka traktora aķi viņam? Nē. Tas nav ratiņkrēsls elektrisks. Ej, vienkārši. Ir iespēja, ka viņu var caur kaut kādu aplikāciju izmantot un... Es domāju, ka nē. Žēl, jo iedomājies, ja tev būtu aplikācija, ar kur tu varētu viņu izmantot, no mājām bīdīt gatu. Jā. Interesanti. Izbīdītais grīnskrīn. Gats spēlē, piemēram, GTA, un viņš piekšķi gaši kustās prom. Ej, tu nāku, es nespēlēšu vairāk, tu sūdzi vēl gads. Tu spēlēsi? Nespēlēšu, tas ir šādi. Un daudz vēl? Vēl kartes ir. Vēl var nokačāt. Lūdzu, nu... Zombs bija sagatavojis, viņš visu dienu spēlēja šodien, lai iztestētu kartes. Ne, tagad es 3 minūtes pirms 3 nokačēm. Šor. Pīzbļaļ. Jesus! King of the ocean, he was made the waves across the seven seas. Nē, tu viņš viņu vēl. To lead the war machine. Tu vari ar spēlīgi te trūlēt? Labvakar, tas tīpāram. Ilgvaru, Ečuk, liels paldies tev! Kārtīgs hashtag čatiņā Ilgvars. Ečuk, paldies pīpariņam! Uj, es bļaļ sestdien, pipsīšos sestdien. Paldies tev liels! Liels tev paldies, Ečuk! Dēlēns vinnē pagaidu. Bez šobā? Wow.
Bļāģi, nu! Labs vinet. First try. Nu, nē. Nesi tvarā pa divi audzē. Es situ mazāk kā divi. Pēc vajam un 10 sekundes. Stāvi, stāvi! Nē. Fuf. Nu, vinet. Būs, man liekas, vieta uztaisīs vairākas vietas. Varēs pievienoties, tie, kas vēl grib. Man nepatīk, man nepatīk! Tev jau nepatīk. Lieliski video spēle. Man ne? Kļuk! Ārā no kartas. Vēl kaut kas jāpamēģina, te nevar nemēģināt. Stop, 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 stop! Nē, nemēģināt kaut kāds stulbīgi. Čakarin. Kūciņa. Brr, ok, HZ tur jau kaut kur aizvālē, jo man liekas jau otrā kartē. Kur tad ir? Tā ir tas nevienstais karoks. Zobi. Mazliet vairāk spēkli. Nu nē, nu nē. Bubu. Pusējām bedre. O, much better. Stāvi, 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 stāvi. Stāvi. Tā, tā. Kā kaut kādam sunim. Super mērķēšanas spējas un šis būs. Nebūs. Kļuk! Bļaķi, nu kāpēc? Kāpēc? Vēlā bumba. Ir iespējams spēlēt vairāk par 8 vietām. Lai skir, varēs? Varēs, zombi. Ko? Vairāk par 8 spēlētājiem. A, kas ir? Beidzot. Reku, John Greens grib, Janko grib. Tur Sandis pieteicās. Man liekas, 4 vietas vēl ir, ko var paņemt. Cik? 40? 4. Nu te jau tieši cik vajag gribas. Nē, 3 vajag un 4 vietas brīvas tieši tik cik vajag precīzi sanāk. Matemātika. Quick math. Būs pirmā. Ha! Pa vienu. Beidzās, beidzās, paldies Dievam. Čo sīkais. Davai returņo lobijā, lai varas vēl cilvēku sanākt. Ja varēs te pārmainīt, ja nebūs jauns lobijs. Nu taisīs jaunu, pohuju. Janko? Hello, Janko. Hello. Vakar. Oh, Dievs, oh, lā. Sanāk te, Zom? Zom, tev vajadzēs uzliecināt man pa jaunu. Tā, bīrēt back. Labi, es pārēju sveicināt, ja mūs vairs... Zom, vai tu neesi online-ā? Zom, tu nē, uzveicināji mani. Es... Paldies tev. Yes, yes. O, 12 vietas, tagad var nākt iekšā. Čau, Skim. Sveicināt, pārējais. Audzējs man, es neapstiprināšu, es jau esmu. Es taču jau esmu iekšā. Sveicināt. Kas jau tur gribēja? Johans Grēns? Uzaicinu un ārā, Zumi. Atkal jau ir tam. Kas tam izējas? Tu nenāks vinēt vairāk? Vinēt ir mīļākā spēliņa, jā. Bija vinēt? Ā, ir, es neredzu. Ā, jā, bija un pazuda. Nu, jā, pagadīju. Nu, kā šie? Tu pārējais jūs paši saicināt. Bļē, man pie Donation Keyboards kā rāsas maina. Kā es to dabūju gatavu? Tev kurš ir bumbu spēle? Kāds es PHZ neredz atkal? Nice! Spēle. Lil Devil! PHZ arī. Oi, kā man kārojās iedzert, kā man kārojās iedzert. Kas man emeralds nozaga? Visi tie mierīgi. Pēkšņi kaut kāds klusums iestājās. Ja tu šito trīnīti pareizi āsi ar 300, tad būs tās pats cipars, cik man stundas restītes kāpajam familiju. Paldies, Lil Devil, paldies tev, Lil. Nē, Vinet saka, ka tu esi nozadzis emeralds. Paldies, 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 paldies. Es nezinu, kas to zinā vispār. Nu, kur pārējais spēlētāji ir? Nē, tas tev ir ielaist. No 8-12 tev. Droši pārbaudīt manu māju, man tavu emeraldu. Vai, ka es pārsētu, es šeit. Ko? Tu man apmelu, reāli. Sund! Ko tev vajag? Zem sēgas gribi? Nē. Zem sēga. Zem sēgas gribi? Zem sēgas? Nu? Ko, mur? Tu
savu kaķi sauc pa suni? Nu, tev uteicu. Vai tas ir uzdris viens kaķim? Ei, tu suns tāds. Es ticamāk uzdris viens. Nu, un apakšu. Aizgai slānīt vēl. Ach, dievs, nē. Dzirdējāt, kā sita suni? Ārprāts. Ar abām rokām es vēl dzirdēju. Viņa apsaukā vēl bulīju. Live on stream. Suns ir pretī! Man nav Jones Green. Nav raugos. Nav Jones, jā? Man nav. Tev nav viņš draugos? Nezinu. Paskaties. Kā to var izdarīt? Nospied invite friends. Kur to? Ā, cer spēli? Nē, jā. Caur dzīvi. Caur dzīvi. Es uz vēstuli viņam balodi. Je... Man kaut kāds Jones Greens ir, bet viņš nav online. Man nav Durai. Neviens, man liekas. Nu, tad viņš ir offline. Nu, tad viņš nevēlās. Pats vainī. Nu. Pats pieteicās, pats pazud, nu, ko tad? Kāpēc jūs nepraktizējat? Ā, pagaidz, aiziešu kaut ko jūs. Jo mēs esam pro, mums nav vajadzīgi praktizēties. Es jau te jaunas lietas slēdzīšu. Kāpēc es nevaru iesākt? Kas tur iesākt? Okay. Ai, bļaļs. Ball shape. Cilindrs, kā tas tāda? Pa ko viņš? Jā, Skima, man patīk sarunāties ar viņiem. Jā. Tas normāli vajag ar viņiem parunāt. Ar kaķiem ar vajag runāt. Bet nē, bet man viņš tā, viņš tipā, kad viņš grib zem sēgas, viņš tipā, kā viņš prasa, viņš pienāk klāt un ar purnu baksta. Mhm. Tad saprot, ka tipā viņš grib zem sēgas. Viņš ir dzīvē, kā viņš grib ēst. Nē. Tā, ka viņš grib ēst, viņš vienkārši stāv malā, sēž un čīna. Viņš var uzlikt ritīgi bouncīgi. Viņš grib ēst, vienkārši tu viņam uzliec sagu pa virsu, viņš neko neredz un ārā netiek. Un tev liekas, ka viņš grib, viņš ir sagas. Uzliek sagu pa virsu, viņš ieģeļas no maliņām. Ball size. Lāk. Nevajag neko, lai paliek, tā kā ir. Es jau tik paspēlēju tagad te praktisā. Bet nomaini izmēru. Ko nomaini izmēru? Kā izmēru? Bumbiņām. Es tikko uzliku. Large. Nu nevajag mainīt, tad noteikti nevarēs kaut kādā caurumā iesist. Labi, es paņemšu varēs. Smālu. Papras Vinetiņai, viņa zina, ka izmēram ir nozīme. Izmēram ir nozīme, Vinetiņai? Jā. Nav atbildes. Vēm runa, kāds nozīme. Klusēša tiekšana. Tā dzīvē notiek. Ko tur smēķiet, Vinet? Es tev nesanāk. Viņš tev uzēcina, vienkārši apstiprini. Viņš nemāk laikam. Ko jūs tur mīcities? Es nesu... Pagaidi, es mēģinu Sandu paaicināt, rotļāties. Nevaru nākt. Ar bumbiņām. Sandu tev izdevās. Tā, custom ball size default. Allow jumping, yes. Ko nozīmē super jumps? Tas nozīmē super jump. Double tā jump. Tā augstu palicies. Jā, bet tas... Viņš bija izslēgts, es ieslēdzu, ko tas nozīmē. Kā var likt? Nu, laižam. Viss ir. Ilvār! Paldies, Ilgvara! Liels tev paldies! Ležam, ležam. Ilgvaras... Vafele, man liekas, ka ir. Paldies, Očuk. Tā ir cūkārpa? Mhm. Hogwarts. Fagwarts. Vai kurā te caura, lai jāblieža, vai vienalga. Vienalga. Bet izdevīgāk tā, kas piekšā. Nu nē, nu lūdzu, nu nē, nu lūdzu, nu kāpēc?
Nu, nu nē, nu bet viņš sliktākajā vietā. Pārts. Iekritu, nu. Sākās būjošu. Pārts. Nu, nebija pārts. Būkīsme. Uz darbu vienos 30 dārprāts. Gulēt jā ir tādā brīdī. Vai ne? Ilgore. Varbūt vienās 30 dienā. Ui. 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 Bišķi pa stiprušā. Paru bija. Ui, ui, no! Kur jūs tur sitat? Sokumā. Caurumā. Tur jau, nu, pa ko? Caurumā. Bugīs. Tie karogi. Ā, jūs citā caurumā sitat, nekā es situ. Kas ir, nu kā, tad ir pa stipru, tad pa vāju, nu cik tad, mēsī? Pa vidu starp pa stipru un pa vāju izmēģina to vietiņu. Nu jā, tam man divreiz jāpapis ir. Pizdžēts. Nu lē. Šo Devis? Mājas ap 6 vakarā vai dieniņās. Skan traģiski. Oj, nu netirs. Bļaķi, pašo māli, pitaras. Birdzi. Pitaras. Labi, apstāt. Nu, jā, nu, nu, protams, kāpēc tu... Par. Es divreiz vienā un tie pašā caurumā trāpīju. Nice. Great success. Fuck. Call in one, call in one. Yes. Kā tā? Nu tā jāspēlē, bļaļ. Nu tad beidzot. Gribēju teikt vieglākā trasa pasaulē. Kāpēc zemera uzstās? Nu aizbraucu garā. Zemera uzstās tur. Aizbraucu garā. Jums iemācās spēlēt vienreiz. Es jau otro reizi spēlēju šo spēlu. Git good. Kāpēc es gan pēdējā vietā? Jo... Bet gan drīz neskaita. Es vienā pieka vēl to cenšu noskaidro. Jā. Nē, es būšu bišķi gudrāks pa pārējiem. Paga? Tev tas izdevās. Par. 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 Pret. Atturās. Tās ausis tai zaļajai bumbai ir sikrēli. Slimas? Nav vesela. Slimas austiņas. Paras. Nu, vesels viņas neizskatā. Kur te ir izdevīgāk šaus? Tu jau vienu vietu tiki? Nē, divas vietas tur ir. Es šaus pa gudro vietu. Jep. Es noteikti neizvēlējos gudro. Es te kā Janko izdarīju. Es izdarīju, es paņēmu gudro vietu un rezultātā ir tā, ka... Es ar paņēmu gudro man vietu. Man zombojot, ka nesanāca. Un kur es, kaut es, bļaļ, kur es atrodos? Nu, kaut kādā smirdoņā. Es ar nifigā neredzu. Ko tu dirs? Birģi. Cik sti... Bļaļ, nu kas ir? Stroke. Birģi. Bļaļ. O? Stroke. Nu, ne, neiever, neiever mani. Priežās vienkārši. Paras. Kāpēc man bija? Paras smadzenes ir. John, mēs tev meklējām, tu neatbildēji mums. Kā jūs tik cauri? Tu biji offline, John. Mēs mēģinājām tev uzaicināt. Nevajag mums bulījot tagad. Nu nē! Par. Nopietni. Bļaļ, nu... Nu kas ir, nu? Janko, vot viņam ir tās stil... Es negribu. Stilīgu ausis. O, vismaz ar trīs sitiem. Nu, tu joko vienkārši, nu, sučko. Pāris. What the
triple boogie, fuck my life. Man vispār nekas nebūs. Nav vairs tā. Nu kādreiz būs. Tev var būt sliktāk. Tā. Tie būtu višķiņ gudrākam ir. Pirmajā nesist. Pirmajā nesist, mēs sitīsim nedaudz pāri. Daram šādi un mums sanāk ļoti labi. Un man būs pāris. Tu varētu pat hole in one dabūt. Varēja gan jā. Berģīs. Dvai, dvai ripu lūdzu. Gandrīz pār. Nu. Kas tas nu, bija? Nu, dēlē, tu nodēl. Tas bija, tas bija struggles. Vai tu vienkārši guļ? Oh my god. Dēlē, tikai pēc tam nesašķēja datoru. Pēc izstēles. Tur nav nekas tāds baigrūts nav, es nezinu. Man likās, ka te būs kaut kas briesmīgāks šie. Tā spēle vienkārši briesmīga. Tas nevar būt briesmīgi. Yep. Jā. Vienkārši vienēt vēl neesi trāpījus uz tādu posmu, kas ir nu tāds ritīgs aplīzis. Jā. Tā kā tu vienreiz iesprūdīs un vienkārši nevarēs vairs... Tu nerespawnosies. Tas būs par. Trakāk. Man arī būs par. Man nebūs par. Man būs pret. Uoooo. Par. Čaulīn. Čaulīn. Tā. Te jāizkalkulē vienkārši. Kāpēc? Paspējām liekas, ka man vajadzētu paklausīties Rockmiem Adeus. Ev, es nolendoju citas tās tur platformas un es to viņu dabūšu birģī. Es kaut kā netīšām ieldoju citā laukumā, tas nav čītīgs. Nu tu joko, nu kas ir, nu nē! Wow, tur griežās lietas. Memorandā trošā. Reku, es jau izdarīju vienu spēles stulbumu, ka tu varies iz cita laukuma lauciņā. Nu čīters. Pirmais spēles stulbums ir nopirkt pašu spēli. Pat Memorandā to pašu izdarīju, mums ir to pašu. Esam trīs čīti. Ej, tu dirz, nu kā sīrā? Es birdīju. Nu, labi, tā spēle maksā alus pudeles cenā. 6 eiro. Pa santi. Oh, jau nopietni, 6 eiro. Bija divi. Es šodien pat 3,5 nopirku. Man liekas, pa kādiem centiem nopirku. Es vispār... A, kur tu te jāšāvi? Ak, dievs. Okei, čurko. Nu, bļaļ, nu kas ir? Call in one. Kā es to varu zināt? Man šķiet, ka es esmu svešā laukā, jā, tagad. Jā, tu esi svešā laukā. Galvenais, lai ir karos. Albatros. Nes vinēt arī čīto. Vienkārši jāspēlē ar čīteriem, tas nav normāli. Birdy. Viņš nav pareizi, nu. Bet jūs arī pārlicāt svešā laukā. Mēs nē. Es dabūju kaut kādu albatros. Eagle. Man arī eagles. Eagles. Bird, tas pats, kas birdi. O, PHZ vispār mēs. Tas ir albatros. Kartai spēlē, tas ir man liekas, tas kas birdi. Nezinu, kurā virzienā viņa atdomā. Tu iepazīsties ar... Tu taču nospies C un paskatīties. Tāpat nevar saprast. Ā, jā, nevar gan. Viņš ir citā laukumā vispār. Viņš ir pavisam kaut kādos... Man liekas, tas... Jā, šitas ir laukums. Karoks, jā. Taisnes ir tagad uz... Taisti. Vo? Jā, reku, pasties. Uzvar spīdi. PHZ, tur vajadzēja curveball, tā dritīgi. Man liekas, iesaistīt. Kurvas bumbu. Man nav visādāji. Nu, es te jādara, kad te gols ir. Vienkārši pisa visu spēku un mieris. Taisi, nu arī. Nu, redz, kā te sanāk. Es būšu gudrs. 200 IQ. Tu esi pārliecināts? Jep, es ar pirmo jau te esmu. Es arī. Es arī. Es nezinu, kur es esmu. Nu, ķīpa tu zini, jā. Jā. Karo. Kusties varbūt tās? Katru tī mana krāsa rumbas. Melnā? Nē, kur tevi? Nē, blakus tevi. Skaista. Mani melna. Čau, Linda. Es to blakus biju. Ah.
Palāk. Nu, no, nē, šajā trasē ir labi ierīkot karogu zonu, to es saprotu. Jei. Pagnē, golfā jāsaka kā laukums. Māc kā? Jāsaucās tas viens. Atsieši. Caurums. Caurums. Caurums, jā. Coģis. Man šķiet, ka laukums. Cauris. Labs. Tu šitā ir man mīļākā spēle, jā? O, fangusi. Tik chills spēlēt šito. Uzlēt es šitiem sitīšu iekšu. Es arī. O, kur tad ir tas tur? Man ļoti nesanāts. O, kur tad ir? Lipoj. Bļaķi, kur tad ir? Ej. Zumbi, kā tu netrāpīji? Bļaķi, Spotify, kas tev vainas ir? Kāpēc man skan simfoniskā mūzika? Nu, kas tev ir? Es pa stipri iesi. O, kur ir tas kuģis? Ā. Kuģis. Man liekas, ka es biju nenormāli gudrs. Arī 200 sekļu. Višķi vairāk. Kā rekpiru? Nedirs. Ir birdie, nice. Boogie, nice. Ak, dievs, nu lūdzu, nu bet kāpēc? Tas bija tik fucking tuvu! Ak, mēs. Dēlēn. Vēmekļu krāsas bumbiņa. PHZ, big brain. Jep. Yes. Kāpēc tas gameplay neizpildās? Janko iesaistās spēlē. O, bišķi pakāpās augstāk. Man gāti jāatgādina, kā rampās jāatbrāc tajās trubās. Ārprāts. Jāatbrāc apkārt. Ā, tur vajadzēja caurums. Nu, bļaģi, viņš nevarēja. Ej, tu esi visu spēku situ. Jūs arī? Gram. Un nesanāca. Nē. Sitīs vēl vienreiz visu spēku. Durtiņas varās cīt. Kas tas pa idiotis? Izmet ārā. Kā tur izlūdot? The fuck? Un vispār no sākuma. O, nē, what? Es neko nesaprotu. Nu, lūhā! Nu, pērdelis, bļaģi! Smuka ārpusīte. Vai ne? Smuka āriņa. Aum. Sukums. Ir. Nice. Jebālis. Pizdžēts. Janko ar viens dabuja, kā? Čīt. Kāds par īspēlēt? Čīgāk teleportējās uz to caurumu nometu blokus. Vienkārši nogli pāizlikt. Jep. Vai ne, Janko? Nē, es vienkārši trāpīju ļoti ideāli. Protams, ka tu trāpīji ļoti nekas, ideāli. Nekas vairāk. Pagiet, ja kā viņš to pateic, neizklausiet tīri. Vai ne? Jā, tu esi netīrs. Jā, sapratu zombi. Pasaka viņam. Zombi, Janko teica, ka tu esi netīrs. Ko? Tu esi netīrs. Es zinu, ka esi tīrs uz kārtu. Es nečītu. Es nevaru būt netīrs. Te kaut kā pa ko? Nu nē! Ah, viss kā ir. Double bugies. Nekā, zēk, kāpēc tu visu laiku, kur esi atrodies, ne tur, kur vispār neatrodas? Es saprotu, ka tev... Kā neoptimāli spēlēt. Es saprotu, ka tev ir big brain and all. Kaut kur lūdzu. Pārstēties kāds man šort, ka tiņš. Zinēji, kas ir super upsetting? Kad cilvēki nezin, kas ir big brain. Jā, lai smadzenu. Bet... Big brain. Smadzenu. Saki? Jā, šeit šī tā jāpēc. Parasti trasa bez viltībām nevar būt. Nevar tā būt. Tad šī te jādara šī tā ir. Pašalti! Na... Tev ir nošķīrot tā smuki. Čista. Redzēji? Tas sanāca. Visam var pāri pārlikt. Tā ir zombi rāda skilu. Protams, ka var pūr. Šī tā te jādara, skaties. Nu? Skaisti. Un tālāk ir zini, kas jādara. Tā jādara šitā. Perfekti. Ir neizdevās.
Es saprotu, lejā, jā. Pagad mēs uz riņķi lidos? Jā, jā, tas bija Big Brain. Nu, tu joko, nu tur bija finish! Kā to var paredzēt? Kā to fucking var paredzēt? Bet tu vari paskatīties, nospiest C un bet ja beidzies man C ir. Nu, tad nevajag tik daudz izmantot C. Nu, bet es skatos visu apkārt, turbūt tas. Skaties mazāk. Nu, nevaru mazāk. Fuck me, kāpēc tik... Jā. Kur, ko mēs? Gols, nē. Būs jāiet Steamā jāatstāj atsauksim. Best game ever. Un like. Pamatīgi. Kādu vēl pēc viņu pārdoviņu pa 7 eiro tas spēles, nesaprotu. Es... Jā, uzrakst, ka viņi uztais free. Pareizi. 7 eiro, tu joko? Viņš no nopietni. Es vēl varu refundu paprasīt. Var? Vai cer, kuriem tu pirki? Steam. Steam? Now what? Vovo. Skaidrs. Par. Šitā varbūt viens trikšots lielisks. Skatās. Par. Birdi. Ohohohohoho, jā! Birdīs. Jām kaut pamatīgi uzvaru. Kas ir te? Es te iešu. Te ir stratēģija, nevis haļāvā. Te ir kādu. Dieri. Man nē, dieri. Te ir tīra veiksme. Sitāt uz briežiem, tur krūti izskatās. Kas jādara? Es izpār nespēju, kur es atrodas. Un kur es atrodas? Man vienkārši izmet nekurienē, jā? Ja? Ā, ne tur. What? Ā, reiku ir. Uz kur pusi tad? Te. Nu, kāpēc jāapstāj? Double boogie. Kur ir jāsit? Taisa. Nu, blā. Ak, tā, jā. Boogie. Pašal nahuj. Malāc, nevaru. To trikšot uztaisīt. Ne tādu. Mums vajag pirmo vietu, nu nevar dabūt. Tagad tā spēle būs izstrādāt līdz galam, tad būs. Ā, viss. Brīdā. Skaisti. Tu gribi Minecraft? Nē. Jā. A, kad mēs iesim Minecraft? Es negribu Minecraft. Gatum nesanāk Minecraft. Man nesanāk Minecraft. Bet vajag. Tev vajag. Visiem. Visiem, ne, visiem nevajag. Rekur straupu, tik cilvēki četāk redzēt Minecraft. Neviens. Viss, kas redzēt Minecraft, spiežam dislike streamam. Nē, nē, spiežu like streamam. Nu, es jau teiktu, ka straupos būtu labs man, jā. Būs taisi. Nē, es taču nespēlēšu Minecraft. Spēlēt. Ko priekš skatījumiem nedarīs. Man audzējas gļūkojas. O, nē. Cheaters, PHZ. Man arī audzējas gļūkojas. Alright, hole in one. Tu kādā veidā, bļaģi? Nejauši. Godīgi saku. Hauda. Ok. Bugi. Ok. Es arī tur pabīju skat.
Nekāds stropoli, es nespēlēšu Minecraft. Minecraft. ID duplication check. Browser cookie duplication check. Ai, šis smirdoņi te būs pilnīgi. Tu bez ko? Tu joko, bļaģ! Nu, bļaģ, nu palma kaut kāda, nu! Man tieši tāpat bija. Pizdžets, nu. Ā, tie jau kaut kas jauns. Tā ir glābēja palma. Viss man. Ei, tu šitu sadirsies palma vienkārši. Palma ideāli. Perfekti palma, paldies. Mhm. Jāsāk trīk. Kā tur vispār var tīk? Šitā te? Paņem, jā? Nu, ei, dīrst! Bļai, tam developeram pirksts nocirst, bet. Šito jau zombis taisīja no te. Nē. Nē, no tiem. Jo labi, paši tādu septiņu. Es nevaru, es nespēlu vairāk visu. Minecraft? Pašal nahuj. Pēdējais sitiens. Godam, nu to. Un pēdējo sitienu. Kas tur sēmēs grādi? Man ir kaut kas labāks. Man ir pistācijas. Tas ir tieši tāpatās, un tagad palma neko man neizdarīja, vau. Gan drīz vienēt. Es nejāču to spēju. Out of time! Kā tur straupoliņā iet? Nekā. Nu, pagaidām tie ir neslīpi. Vienbalsīgi. Nu, gan drīz. Pašol, nahuj! Wow, un paripo garām vienkārši. Nu pašol, tu nahuj! Nu kā var, Dievs, kā var zināt, cik stipri ir jāsit? Sitīsim pa pussvēku. Man ir nepietiešams alkohols dzīvēm. Bļāj, tu joki, nu kā? Nu bet es... What?! Gati sit vājāk. Ej, dirs. Es izdomāju, kā tās. Jobani, brot, nu džīzi. Džīzi, nu kas ir? Nu nevar izturēt. Oh my god. Visi straupolā nobot. Ew. Tur sanāk. Man arī vajag alkoholu, steidzam. Jā. Paldies, Ilgvar. Vajag gan ir. Vajag pamatīgi ir. Vajag gan, jā. Paldies, večuk liels. Tā ir. Bet es nevaru dzert, es antibiotikas dzert, es nevaru. Tev ir infinity balls. Nevaru dzert. Te jau visi easy, tev tu varēsi iet rubi. Par. Bet zombi ir jau izdauzīts pūķis. Jā? Jā, nu. Bet cik reiz viņš jāizdauz? Ej, dirst. Nu, tad jau. One is all you need. Mēs iesim tam jātāju litrai pārkūšot. Jā, davai ejam. Ejam, ejam. Kur tad? Viss ejam ārā no šo. Davai, gat, līdz vēlākam. Davai, čau, jā? Jūs esat Minecraft spēlēt? Jā. Nu, nē, mēs izspēlēsim tev šo dumjo spēli. Nu, tas arī ešu uzspēlēt.
Nu tad ejam ārā, ko mēs tev gaidam? Nu pagad, ja aizspēlēm. Nu izspēlējam šito līdz galam. Pārprāt, tas tikai ātrāk zaudēt. Bet tai Minecraftā nav ko darīt. Ir. Mēs iesim piedzīvot. Tur mēs iesim. Jums ir ko darīt, tāpēc ka jūs saprotat, ko jūs tad darat. Ko? Bet mācies. Give good. Nav nekas sarežģīt. Easy, pār. Ej, dirst. Es jau tagad vienkārši sitīšu. Kaut kāds teroristu muzons fonā skan, bļaļi. Alak, bak, bak. Nu. Paskaties, tomēr mans strāpals. Ko es tu? Fuck! Ko? What? Kā es to dabūju gatavu? Lai tajies paklētējās jāsaka. Dēlēm, tu tagad Rīgā dzīvo. Mhm. Tu negribi uz konci braukt? Jā. Uz Liepāju? Es nevaru. Un sestdien vecāki brauc jums. Nu lai viņi brauc. Tu vienkārši nebūs. No čo, tā neviens negrib braukt, neviens nepiesakās. Sastādi viņiem kaut kādu šo, ne? PowerPoint prezentāciju, ko apskatīt Rīgā. Jā. Brauzies priekš tevis uztaisīs, bet... Jā, es varu. Kā tas kons? Viņš tev vēl audio gidu ierunās. Vai ne? Es varu. Man vēl pāris gin tonic, un tad es rītīgi interesanti pastāstīšu. Ar kaut kāds Rauzijas negribēja, piemēram? Es domāju, ka Rauzijas nebrauks, taču ne? Nē. Viņš grūti iet ārā no mājas. Ļūdzam. Nē. Audzēs aizies izvilks vinčāne. Nē, viņi grūti ir pierunāt iet ārā no mājas. Nu, jūs jau izgājāt. Man apniš tā spēle. Mājas, ka būs jādzēš ārā. Tu to varu paspēt tikrantu pieprasīt. Tik nospēlējies. Kā? Es nezinu, tikko nopirktam širā. Jā, varēs, man liekas, 2 stundas varēja. Jā, bet cik esmu spēlējis? 111 minūtes, cik tas ir. Tev ir jābeidz spēlēt ar steigu. Jā. Protams. Tev ir 9 minūtes. Easy. Kā var refund prasīt? Ej, dirst vienkārši. Vienkārši, es nezinu, pameklēju internetu. Googlēju. Really? Nav baigi grūti, kaut kur jāiet, jāmeklēju. Caur supportu kaut kādu. Jā, kaut kas uz supportu bija jāspiež, bet kas tur ir jādara, es neatceros. Un tad tu var uzrakstīt, kāpēc. Un tu uzraksti, kāpēc tu pasaki visu, ko domāt. Uzraksti smirdi, vienkārši smirdi. Cik liekas tas darīt? Varbūt vēl tik daudz lausiņu. Commit suicide. It's not a reason. Choose refund reason. It's not fun. I'm having issues with family sharing. A tev ir 2 stundas. Nu, tipa nav 2 stundas nospēlēts. 119. Nē, cik viņai bija? 111. Es varu tie reason, it's not fun un not, it sucks. It is. Developer raudās, ka tu tā pateici. Uhuj, uhuj. Reāli. Tev vajadzēja uzlikt kompus pašu akā vienkārši, ka tev nevilk. Jā, 2 stundas nospēlē, bet man nevilk. Bet ir ahmēts priekšā. Tu centies pārlādēt. Nu vei, dirs, nu lūdzu, vienkārši lūdzu. Atpestī man no šis pretīgas planētas Zem. Uz Marsu būs jālaidot. Reiz, uz Marsu būs jālaidot. Jā, uzkapājam LV, cik oriģināls. Nevis. Un davai nesidīsim tik stipri, tagad sidīsim šī tik stipri. Oh my god, nu kas? Bišu vāja. Sējā litrai pakaļ, ja? Alt F4. Jā, nu pagaidu pārējos arī. Es jau pagaidu, bet es jau tā kā eju. Gats izgāja vāru. A, kur tur jāiet pakaļ tai litrai? Uz galu. Kam jūs esat litram pakaļ? Jā. Jā. Bet esat uz galu pakaļ litram. Pagaidu, cik tam mums esat? Tas jau izklausās.
Prātīgi. Tas ir kaut kāds veikals, vai? Jā. Jā. Viss mēs beidzam spēlēt, ja? Jā, jā, ej Minecraftā. Īsti jāiet gatavi pie plūs, jo. Play. Es uztaisīšu savu māju. Kāds ir baigais robots? Jep. Kā var ielikt atsauksim par to spēli? Support, nē, community. Pie news? Right review. You play 21 hours! Tu esi 21 stundu spēlēs, nē, no. Do you recommend this game? No. Allow comments. Neļaušu komentārus. Iesaku visiem saviem draugiem. This game sucks. Ars. Ko vēl vajag uzrakstīt? Irā, min... Bagi, jā. Jā, kiri, kiri. Baga, bet mums vajag tos Ender. How can developers ask for 7 euro? Greedy assholes. Motherfuckers. Ne, greedy, šitā. Kā rakstas greedy, šitā? G-R-E-E-D-Y. Nā, tad ir pareizi. Kas vakars tikmēr tās labāk post nekā review. Es gaidījusi. Minī, tu varētu nākt pie manis? Nē. Au. Nu, uzgaidu nedaudz. Es eju mēģināt atrast enderpērlis. Līdz. Vai ko tur vajag līdzi? Enderpērlis. Nē, nu jā, katram vajadzēs pa divām enderpērlēm vismaz, lai tik tiekšā. Man ir divas. Vismaz mēs zinām, kur ir. Saman, kas tur skarbs iedomājies, ka tu savam bērnam, piemēram, tu nezinot uzdāviņu spēli pa 7 eiro, kas tev pēdējā palikuši kontā, un tu no dabūk kaut tādu, piemēram. happy, clap your hands. Kāpēc? Bērns raud, visu laiku braud. Nedēļa no vietas raud, un tu nesaprot par ko, un tad viņš tev pasaka, kad uzspēlē golfu ar draugiem. Draugi vairs nav. Draugi vairs nav. Ārsts tagad psihiatrs vajadzīgs. Augstākajā pakāpē. No. Ūdens baketes ieteikt paņemt līdzi, tas būs ļoti noderīgi. Jop. Vismaz divus. Nu kas ir? Jauzis ir. Tā. Ej, tīrst vienkārši. Skatījās, saspēršam laikpodziņas. Tūdaināks jāpļūt. Saspēršam laiciņas. Nelams īsti nedomāju nomirt. Labi, kāds ņems pikaks līdzi, jo es neņemšu. A, kas ir jādara? Gads salaboja koku. Kur tu saplēsi? Es nesaplēsu. Sī? Vai tu neteicis, ka tu pārvāksies? Es pārvācos. Gribu redzēt, kur es pārvācos? Nu. Nā, te. Kā ar vairogu uztaisīt, ja tas ļoti noderēs? Es arī gribu redzēt daudz vai pagaidīt. Ārprāts kā šitā miskastu. Varis tur redz. Tas ir Minecraft. Nu, tā tev māja? Mhm. Kā, pat kur laiku tu tādu uztaisīji? Kā? Jām. Nu, bišku paspēlē. Labi, ir es iešu savējo nojaukt vienkārši. Es nedaudz uzspēlēju. Es iešu savai vienkārši nojaukt. Es nedaudz uzspēlēju, jā. Sasitīšu kādu govu tagad šito redzēt. Hei! Es nedaudz uzspēlēju čalis tās dimanta bruņās un kura kupolā. Kur te tagad slānī, bre? Es arī gribu spēlēt. Holler, tev jāprasa ar čīziem. Jāprasa čīziem tev ir. Es arī gribu uztaisīt skaistu māju sev. Kā var uztaisīt skaistāku? Ja šitā tu... Man vienīgai tik tārprātīgi lagu. Nē. Jā. Man viss normāli glūdi noteikti. Man visi glūdi, jā. Mending pop. Ārprāt. Tev kaut kāds ēdienas ir audz, vai? Jā, šeit. Tajā barelā droši cienājies. Tā ir lāde? Jā. Jums ir arrows? Ļoti vajag būt. Paņemšu 32 zīvis. Droši. Es savu māju pārtaisīšu, man liekas.
pēc. Man otrās tā nākai nevajag, vai vajag. Nu, bļā, viņi pēc neglīt, nu ko es varu izdarīt? Viņi stās vienkārši pēc kluča. Samaksā kā. Nu, ko es varu izdarīt, ka pēc kluča izstās? Ej, tīrs, bļā. Susies, viņš pīma formā viņu. Dai. Audzēja, kas te ir lejā? Hm? Dīmāna. Lejā. Kur lejām? Nā, tur ir aktuvs. Tu var nolikt tur lejām. Tur ir ūdens apakšām. It's super safe. Ko tevi māja var izdarīt? Tāpēc tu cepi to stiklu. Jā. Tāpēc es cepu stiklu. Skaidrs. Tas ir smilts, ko es... Tas ir smilts, es no smiltiem netaisīšu. Ai, es arī stiklu var uztaisīt, o? Es arī uztaisīšu visu stiklā. Vienētā. Jā. Tev ir bultas. Nē. Tev ir spalvas. Viss spalvas. Gat, kāpēc tev otram stāvam no jumta? Ej, nahuj. Lielisks jautājums, vai ne? Jums ēdienu vajadzēs? Es varu paņemt kā... Spārēm, tad nav. Jā, apņem dafīgā ēdienas, kad... Nā, ūdens spainas galvenē. Tā. Mau! Mauglis stulēs. Ā, es dafīgā bloku savu paņemšu līdzi, jo... Tā vieta ir traka. Tā. Jā, mums pieaudzēja tagad ir. Nu, bet pikaks nav. 150 laika mācīšu. Tur ir gateris, tad tur jau... Māc, ka iet pēc tam Twitchā spēlēt retro. Ja spēlēm... Bet tā tev nav uz darbu jāiet. Ko? Tev jau nav uz darbu jāiet. Nē. Man vispār pie ārsta tikai trešdien jāiet. Tev jau nav pie zobārsta jāiet. Tas nopietni. Laimīga. Ārsta teica, nu ja labāk nepaliek, tad būs jādzer antibiotikas. Es teicu, nu labi, bet es viņai pateicu, ka es sestdien gribu iedzert. Viņi teica, ka nevar. Jā. Gācim būs vienalga sestdien. Pagaidu, es iespūdu. Ja mēs spēlēm retro, ko lai spēlē? Minecraft. Pats jau vien ir. Ko lai spēlē, ja retro ir? Es domāju, ka Minecraft. Jā, viņš ir tāds retro. Man nepatīk Minecraft, es būšu atklāts, man nepatīk šī spēle. Kā tad tā? Es neko nesaprotu. Nekas te interesants nav. Kā tu nav? Mēs jau laitrā iesim pakaļ. Nu, vairākām ir laitrām. Vairākām ir laitrām. Vai visiem ir laitrs? Jā, mums visiem ir nenolaidzīgi. Jā, man... Jā, kāpēc ne? Mēs visi gribam lidot. Ko lai uzspēlē retro? Harry Potter es negribu turpināt tagad. Krūtēs, cik tev dīmām tev? Nē, neviem palūrēt. Visi. Neviem palūrēt, jā. Man tik daudz nebūs, jā. Nu, NES games, bet kāda NES lai spēlē? Es priecājos, ka es uztaisīju savu mendingu. Jā, man zobenam ir mendings tik lieliski. Man pikaksam ir tas tas ir. 34. Kur tu? Kur tu stos? Vai? Pagaidz, nozīmēs. Paldies, Mirčelā. Kur tu pasu? Skaitrīs. Es saku retro. Es varu tikai retro. Es varu NES spēlēt. NES. Vairāk neko es nevaru. Tev ir silk touch. Es Potter nespēlēšu, tāpēc tādā kvalitāte briesmīga. Pēc zomi. Tas ir tikai tavs Irons? Vai tā nevaru? Nu, man ir uz manis. Ā. Uz stacks, bet tā jām. Nu, es te kaut kur cepās kaut kas varbūt. Es gribētu savu bāzi tev parādīt tā cepīt. Es jau baigi tā nedzēvēt ar pie laiva vajadzēt. Ā, tu tur tajā ūdenīcī. Nē, man tur tajā ūdenī, jā. Nu, vajag, lai Vinnet atnāk, es viņai gribu parādīt, kur es gribu, lai viņu uzbūvē mājiņu. Ā, jā, es tev neuzbūvēju. Vinnet, mums pērlis. Ej, tu šķiet dirst.
Jā, es jau nāku atpakaļ. Man tik sik man pilsēta. Jā, kur tam pilsēta neizpējas? Tu jau mīni. Ar ko es runāju vispār? Ar zombi. Ar gāt. Ko lai jūs spēlēju uz NES-u? Palīdziet man izdomāt. Tev ir laiva audzēt? Nē. Tā ātra vajadzētu sadabūt, arē tā ātraiša. Man vajag koku paņemt līdzi. Jā, tā ātraies aizpirst. Jau, man taču skatieties, ko man Jānis uzdāvināja. Kunio The World Classic Collection. Gavies to nespēlē. Jā. Labs jautājums. Tur iekšā ir Kunio spēles. Es varu kādam iedot kaut ko, ja kāds kādu pasim. Mēs iesim vēl aitvē pakaļ, tas būs piedzīvot. Viņš pat nav atpakots, pagā? Vīneta nāk laik. Vīneta baigi lago. Ew, jā? Pink tits! Minecraft jāturpina obligāti. Daudz lietas to darīt. Jābrobežu. Paldies, večak liels tev, paldies. Jā, bet man nepatīk. Man nepatīk Minecraft. Kāpēc tā logo vienēt? Jā, tā vēlreiz es tevi nostīšu. Zēt, kas tas ir? Esit mani. Kāpēc tu tā logo? Classic collection. Nes, oj. Es atvainojos par savu laivu. Cik tev XP? 27. Es varētu hokeju spēlēt. Tu tipa domā one-shotot mani? Jā. Audzē koku paņem. Es paņēmu. Uztaisīju jau kuģi. Jā. Davai. Balku. Oh, kaš izlagoju cauri balku. Man patīk Minecraft. Nu, redz, tev patīk Minecraft, man nepatīk. Jā. Nekas tur, ja zombija būs, turēs piekaut, ja man... Tur šokais. Nav zombija. Nē, man ir zombija manā mājā. Nu, tur viņš gaisa apgaisa mums nav pabeigts. Es neaunies. Oh, fuck! Ilvar! Redzēmi, es man kaidīšu esmu. Paldies, Ilgver. Jesus, paldies jums tos par atbalstu. Reāli, es nepamanīju. Reāli, tev jums paldies, Džek. Dots turī. Varētu hoķi, jā, bet tas būs Twitchā, tad jāiet, jādara. Man nav tik advancēta. Bet tas ir NES hoķis, tas ir rītīgs retro, bet... The best vienkārši. Viņš tur ir Heidi čest. Fun. Kāpēc viņš ir tu? Fuck no. You're my rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there. Ah, we all. Jake, no. Tempus patikt. Tempus vēles. Kas notiek? Paldies. Paldies, Pinktis. Es jā, bet redz, es neko no tās spēles nesaprotu, nu es nesaprotu. Nu redz, ka es redz, viņi spēlē tagad pa savam, es taču neko nevaru iemācīties, neko. Tā bija tās kvadrātas. Es paņēmu viņu. Viņi pa savam spēlē, es taču nevaru iemācīties neko, saprot? Cenšos saskatīt līdzību. Pagaidu. Ir? Nē, I'm surprised. Tā kā, uzstājis super huge stilīgi pilsēti zem stīkla kupola jūrā. Viss, ko es tajā spēlē māk, es paņemt pikāks, uztaisīt un raktiet zem zemes, tas arī viss, neko vairāk es nemāk izdarīt. Man apnika vienkārši to darīt, es nezinu, ko tālāk var izdarīt, es nezinu. Zini tādu lietu kā dzīve? Nā, pagapinam pērli. Paņēmīts. Yeah, pal.
Ej, hoki. Paldies, Ilgvari, tu šovakar traksēsi. Atkal. Es jau nepateicu. Atkal tu ir traks. Paldies, Lielis, tev. Tu reku govs. Nu, ar viņu var vanšatot kaut ko, vai ne? Es redzu. Būs, hoģis, būs. Reku zombis. Man gan jāsaslēdz lietas ir. Ko es izdarīt? Jāsaslēdz lietas, plēsim. Nu, lai plēsis man strādāt. Tas skaņa. Jāc, ka pults ir uzlādēts. Šitas mums tā ir netīšā. Ah, pievis. Get down! Nemāki iemācīsim, nebrīdī piespiedīsim. Paldies, Pinktits! Ai, blē! Paldies, Lielis! Man uztrauc, ka tā dara. Nu, ko jūs man iemācīsiet? Ko? Nu, ne... Šitā. Restartē spēle, ne? Jā, vispār restartē. Es jau restartēju. Trāki jūs. Restartē kompi. Paldies, Lielis. Ja man liekas, mums nesanāks īsti normāli aiziet pēc laitras, ja tu tā uzvedīsies. Vai, ka gribat tas iedzert kaut ko? Es sit zombijas nost. Bara, bara. Man zem māja, kā tā zombija tur nomirta. Man tur nesanāk. Es nošautu. Kur zombri jāiet? Rekord. Nerekord. Jā, mums redz tā. Es varu nošaut tas. Viņš kādā laiva, tad šī laiva. Vai tu vari iekāp pie manis? Cilvēku nevar piespiest jāpat zemeles. Nē. Paldies, Ilgar. Nu kā piekš? Paldies, Lielis. Ved mani. Tālos okeāni, bro. Bet kas tev? Nav tālu. Jā. Es peldēju garām tev. Man nav tālu. Redz, viņi māk spēlē, tāpēc viņiem ir interesanti. Es nemāk spēlē, tāpēc man nav interesanti. Ko es viens pats te pisīšos? Turēs apstīties, kur man kociņi jau garīja. Tāds mešs man tur visādi kokšķi. Blakus salas, jā, tev ir? Koki? Jā. Jā. Mhm. Tad tādi placīti uztaisīt. Arī, ielādējā. Viņš tur iekšlē jāpabeidz, bet nu es jau uz to pusē. Di. Man parasti iebagojās te. Yes. Yes. Kāp tur jūs burbulīši, kas rauja lejā. Jūs vienas stūrē. Drasti? Drasti. Tu iemācies? Nē. Labas brāds. Ah, tā i. O, cool. Vai, kā es gribu būt vesels, pizdiec. Au. Kā es sestdien nospēlēšu. Nav nemazākās nojausmas. Jā. Te man bija portāls, bet viņš nestrādāja, tāpēc man bija jāizslēdz. Viņš citru kaut kur teleportē? Jā. Jā, Iniet, mēs dzirdam tevi. Šitas ir mans dārguma lauts. Viņš tas te augšējais priecies. Paliks interesanti, tagad sāks viss ist. Nepaliks. Nepaliks. Tā, to, krauču apsieš tiem furnesiem. Jā. Ja tu šitā salēs furnes, tad es teiktu hopēt. Jā, es zinu šitā. Viņš kaut kā rītīgi ātrāk strādā. Tā tikai šķiet. Tev mans fan? Tev mans fish fan. Viņš pat kojām ar mums vairs. Viņš vienkārši stāv mājā. Man nav ko darīt. Gan, nevnā. Man gotiši ir, un te lejā ir ārpasti. Čau vienkārši te. Te noiet var tā aizkauties, ja labi grib. Dakonī. Te es rokos. Ok. Un redz, cik viņi te daudz ir. Heč, tulīt, tas jau nebūs ilgi. Izkauties normāli, labi grib. Tulītās. Kāpēc tu nebūvē māju, bet... Nemāku. Jā. Nemāku. Ieslēdz kaut kādu iztēlu mazliet viņam būvē. Zini, ko iztēlas? Es tev varu uzdāvināt koku nedaudz. Gribi? Nē.
atnāca apsties man koku daudz un... Kāmā! Bet pagaidiet, mēs jau nekur netiksim jau pagaidām, jo... Šitā lāda vienkārši. Tā ir pastīties, tur ir kāds čīns man koki, cik man daudz. Cis no tā gatera manā lieta gatera. Darkūts tev tāpat nav, ja? Es vēl neesmu atradis manu saplings no... Kām patīk šis te elevators? Tūlītās saslēgšu lietas. No ko? Tur ir impossible. Oh. Kur ir? Kur ir čip? Sakls? Ai, čūdeni. No ko? Stilīgi. Ir aizmokas man gatteri. Ved man. Man gatteri. Chunky, tu tirgo protection 3, ko tu tirgo? Multishot, okay. What even is multishot? Izklausās forši. Tas ir ar, man liekas, bovam. Ko tu tirgo riptide 2? Labi, skrītāji. You are useless! Dodamies uz Twitchu. You are all useless. Būt jauki, ja jūs lielākā daļa savāktos un arī nākt. Uzspēlēt skunijā spēles. Kāds man ir riptide? Tev var vienkārši Holy shit! Paldies, Pingtits, paldies liels. Es taču nemāku ģitāru spēlēt, es basu arī nemāku spēlēt, es skatu uz... Vienu dziesmu tikai spēlēju, jo vairāk es neko nemāku. Un man nepieder basu. Tā, es te darbojies. Paldies. Lā, man te reku, es viņš to alu, to salu spriešu. Es varu bungas spēlēt, es varu... Koners, jātais ir. Jā. Nedaudz sintezātoru spēlēt. Bet ar stīgu instrumentiem man ir... Nekā. Man tik tīzels te tās te alas ir, kur rakties. Tur ir vienkārši viņas ūdens, nu, cipa ūdens. Nē, tā es nespēlējuši, mēs dosimies uz Twitchu. Twitchā arī jāspēlē lietas. Twitchā cilvēki, kas subskraibojuši, ir nedarīgst piedirst. Jāiet jāspēlē tur arī. Nu, gatavi jau būvē māju? Nē. Kur mēs varam safarmot ātri ember pērlis? Idejas? Mums vajag kaut kāda pleta vieta. Tuksnesī var būt redzīt. Ā, jā, es zinu, kur tuksnesi. Paldam uz tuksnesi, davai. Mēs tev atradīsim, Vinet. Tā. Tā, skrītāji, reku, jums ir links. Nāciet iekšā, piefollowojiet. Gatavies, gatavs spēlēt uz tuksnesi. Nē. Da gatavojies. Liksim iekšā spēli, pamatīgi un uzspēlēs. Būs ritīgi fun. Gainas bītnes. Get down! Labi tad visiem uz Twitchu iemetat linku un subojat uz kapajam. Paldies, Ilgar, paldies. Reku, links ir, tiekamies Twitchā. Tā kā lai to kelp? Uz funi. Nē, es jau upgrēdoju. Paldies, liels. Šo nebija tik slikts, jā. Nu, nebija nevien. Viņš kā ļoti maz ēdien, bet... Labi, es pazudu uz Twitch, man nepatīk Minecrafts. Nu, pat nepaspēlēt, vienkārši ienāca. Man nepatīk, es nemāku Minecraft spēlēt. Es nemāku. Necenties pat. Nu, ko necenšos, jūs savā starpā kaut ko darat, man neinteresē, man nepatīk. Bet, kad tu stāvi vienkārši pie mājas, tad ko nedari? Nu, bļā, ko es darīšu rakšos zem zemes nepārtraukti? Jā. Nu, vai, very funny. Spēles, motīvi. Lai būvēt, kā es nāk. Rots un pēc tam būvē. Tur uzlik telefonu. Visu lāk. Ne jau viņš apvainojās. Labi, resies Twitch. Čau.
Man arī likās, ka izgāja ārā. Nu, bāc uz stulbi, reāli. Nekas. Ai, ka ti teika, Rairan. Tā, kur dēlens ir. Es reku Twitch links. Negribas Minecraft, nepatīk man. Vai kurš ir mans akauns? Tu tā sapratīši ātri savu, kur ir mans akauns? Paldies, Pinktic, pa eirā liels. Paldies tā. U, Blazing Crow, man šāda spēle arī ir. Brēc, naudu pirku savu. Tu līt sapratīši lietas. Davai, tiekamies Twitchā. Paldies visiem liels par atbalstiņu. Varat nākt skatīties tiešai tālāk. Būs jautri.